Nedēļas nogalē notiks e-paraksta sistēma pāreja uz jaunu tehnoloģisko platformu, tāpēc iedzīvotājiem un arī organizācijām nebūs pieejami e-paraksta rīki. Jārēķinās, ka tas skars gan privātos lietotājus, gan organizācijas, kas integrējušas dokumentu e-parakstīšanu savās vadības sistēmās vai klientu portālos. Šāda apjoma tehnoloģiskie darbi iepriekš veikti pirms vairāk nekā 6 gadiem, un tie sāksies pusnaktī uz sestdienu. Cik ātri pakalpojumi tiks atjaunoti, kas jādara vai nav jādara e-paraksta lietotājiem. To vaicāsim Latvijas valsts radio un televīzijas centra valdes priekšsādātājiem Girtam Ozolam. Labrīt. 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 Varbūt mēs varētu sākt sarunu ar to, ka varētu mums pastāstīt, kāpēc tas ir nepieciešams, kādēļ ir nepieciešama šī sistēmu maiņa pāreja uz jaunāku, kaut kas ir noticis vai varat mums nomierināt? Jā, ir trīs būtiski iemesli, kāpēc mēs mainām tehnoloģisko platformu, migrējot visas e-paraksta sistēmas uz jaunu. Pirmais iemesls ir, kā tika minēts, tad esošā platforma tiek izmantota kopš 2018. Gada un ir notikuši būtiski tehnoloģiski uzlabojumi. Papildus nozīmīgs aspekts ir saistīts ar drošības riskiem, kas ir būtiski pilnveidojušies, ja tā varētu teikt, kā arī, protams, likumdošana un lietotāju paradumi. Un vēl no tehnoloģiskiem aspektiem nozīmīgi tas, kad jaunā platforma atbalstīs ECC šifrēšanas atslēgu formātu. Vai tas nozīmē, ka mēs to arī kaut kā vizuāli redzēsim? Tas UI, kā saka, jeb interfejs saskarne arī mainās un kaut kādi taustāmie rīki, vai tas vienkārši notiks viss fonā? Un tas rezultāts, ko mēs pēc šīs migrācijas iegūsim, būs tad drošāka, modernāka sistēma, bet tā, teiksim, tā ikdienā to pamanīt īsti nevarēs. Ikdienā to īsti pamanīt nevarēs, bet varēs sajust. Tātad darbi notiks attiecīgi tehnoloģiskajā iekšpusē, ja tā varētu teikt. Un darbu ilgums ir paredzēts līdz par 24 stundām. Iespējams agrāk, bet 24 stundas ir tas paziņojums, kad būs nepieejamība pakalpojumiem. Varbūt mēs varētu sākt ar to, kas ir jādara līdz tam, jo tas jau tad sāksies, saprot, pusnaktī no šodienas uz rītdienu, ko iedzīvotājiem paspēt varbūt šodienas laikā vēl izdarīt. Vai ir vispār kaut kas tāds? Jā, arī migrācijas laikā joprojām būs viena iespēja parakstīt, viena versija, kā parakstīt dokumentus. Tātad tas būs iespējams izmantojot AID karti un izmantojot programmu e-parakstītājs 3.0. Līdz ar to iedzīvotājiem, kam tāda nepieciešamība nākamās diennakts laikā būs, un tas jau ir zināms tagad, aicinām, lai šī programma būtu uz jūsu datora, un vēl jums būs nepieciešams e-kartes lasītājs un e-kartes PIN kodi. Nu, vai arī, ja lieto šo te e-paraksts mobile, tad vienkārši, ja ir iespēja kaut ko izdarīt laikus, tad paveik darbiņu šodien, lai rīt, un varbūt drošībā arī parīt, par to vienkārši nav jādomā. Ja? Un tāds... Jā, tieši tā. Līdz šodienas pulkstens 00, tātad līdz pusnaktī. Kas šajā procedūrā tiek ietekmēts? Vai tās ir privātpersonas, organizācijas, ko skar šis lielais upgrade, ja, teiksim, kā angļu valodā, vai tas attiecas, teiksim, uz visiem, kam saskarsme ar e-paraksta? Ietekme nozīmīga. Šobrīd AID kartas ar e-paraksti vairāk nekā 1 miljonam iedzīvotāju. Un, lai mēs izprastu to ietekmes apjomu, tad katru mēnesi ar AID karti tiek parakstīta vairāk kā 500 tūkstošu reižu. Savukārt, kas attiecās uz identitātes apliecināšanu, tās ir vairāk nekā 280 tūkstošu reizi mēnesī. Kas attiecās uz e-paraksta mobile lietotni, tad šāda lietotne ir 340 tūkstošu iedzīvotājiem, un parakstīšanās ir vairāk nekā 650 tūkstošu reizi mēnesī identitātes apliecināšanu virs 1,5 miljoniem mēnesī reižu. Tātad parakstīšanās kādi ap 20 tūkstoši, tā ļoti aptuveni reiķinot pat dienā pat iznāk. Ja? Tas Jā. Nozīmē, ka šī viena sestdiena varētu diezgan mēs, daudz pateicoties daudziem apstākļiem, tā skaitā arī Covid periodam, mēs esam kļuvuši digitālāki ļoti nozīmīgi. Gan procesos, gan attiecīgi arī identitātes apliecināšanā. Šis laika loks, kad ir jārēķinās, kad ir stipri ierobežots, būs šī e-pakalpojumi, e-paraksta pakalpojumi, cik ilgs tas ir diennakti? Tātad, ja sākās, jūs teicāt, ja no šodienas 00, cik ilgi? Ilgākais periods būtu pilna diennakts, jā. Uh-huh. Tātad līdz svētdienas rītam 00. Un kas tad ir jādara pēc tam, tad, kad jau šī lietotne tiks, būs beigta šī pārēja uz... Automātiski savā vietā atgriežas vai tu vēl pašam jāpiedalās?
Tieksim tā, šeit ir nianses. Ja? Ja mēs runājam par AID karti, tad nemainīsies nekas, un arī pašam lietotājiem nav jādara nekas, un arī uz priekšu nekas nemainās. Kas attiecās uz e-paraksts mobile un identitātes apliecināšanu, tad arī šeit nemainās nekas. Bet, ja mēs runājam par, par parakstīšanos ar e-paraksts mobile lietotni, tad visiem lietotājiem pirmo reizi, pirms pirmās parakstīšanās, būs jāizveido jauna e-paraksta parola. Mm-hmm. Tas nozīmē, ieejošajā rīkā un redzot, ka ups, nestrādā, tur būs paziņojums mainīt paroli, vai tas atnāks kā atsevišķi šo paziņojumu par to, ka paroli jānomaina? Paziņojumi par lietotāju apziņošanu kā tāda ir notikusi jau un notiks arī pēc migrācijas, kas un kādā veidā jādara. Bet kas attiecās uz soļa sarežģītību izveidot e-paraksta paroli jaunu, tad e-paraksta paroli jaunu izveidos katrs lietotājs pats, ieejot lietotnē e-paraksts mobile, un nospiežot pogu e-paras mobile status. Mm-hmm. Tikai un vienīgi pats. Šeit es vēlos vērst uzmanību uz to, ka LVRTC nesūtīs SMS un e-pastus ar saiti paroles nomaiņai. Ņemot vērā situāciju ar datu izkrāpšanu, gan globāli, gan arī Latvijā, vēlos noteikti uzsvērt šo apstākli, ka mēs SMS un e-pastus nesūtīsim ar saiti nomainīt paroli. Paroli katrs nomainīs pats, savā lietotnē ļoti vienkāršām darbībām, nospiežot šo pogu un veicot tālākās darbības. Jā, tas ir būtisks jautājums, es domāju, tīpaši šodienā, ka mēs bieži runājam par kiberkrāpnieku aktivizēšanos, vai tad ir arī bažas, ka tas varētu notikt arī šajā dienaktas laikā, ka varētu aktivizēties un to izmantot ļaunprātīgi, lai iegūtu datus, iespējams arī, protams, izkrāptu naudu no iedzīvotājiem? Dienas laikā, kamēr notiks migrācija, riski papildus nerodās. Ir runa taisni par šo etapu mm-hmm. pēc migrācijas, kur iedzīvotājiem nav jāsteidzās. Ja jums nav jāparaksta, izmantojot e-paraksts mobile lietotni dokumenti, jums tas nav jāmēģina šo paroli izveidot svētdien vai pirmdien. Līdz ar jādara, pirmā dokumenta parakstīšanu? Līdz ar pirmā dokumenta parakstīšanu, mm-hmm. lietotnē nospiešot šo pogu e-paraksts mobile status un veicot vienkāršas darbības. Nu, tā teikt, savā rīkā, nevis kaut kādā ārējā hipersaitē, kas teiks. Jā, savā Paldies. Vidē un tikai un vienīgi pats, savā vietālrunī, savā lietotnē. Jā.